Esi sveicināti, ceļinieki! Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Sveiki, labdien! Esiet sveicināti kārtējā 3M podcasta epizode. Šoreiz gan tāda īsāka, jo atkal jābrauc peldēt un sākas jau tāds periods nedaudz, kad uzdod sev to jautājumu, vai tas vispār vajadzīgs, kāpēc es to daru, bet nu, kamēr ir tāda varēšana, tikmēr tas jādara, bet nu labi, tā īsumā izskriesim cauri vakar aizvadītājiem UFC 216. Vispār ļoti labas cīņas, tāds diezgan neparasta lieta notika, ka divas cīņas beidzās nešķirti, kas nav varbūt tas, ko mēs visbiežāk redzam. Vanetta pret Grīnu ļoti interesanta cīņa, abi vienkārši lielisku sniegumu nodemonstrēja un tiešām iesaku paskatīties to cīņu, ja neredzējāt. Bet labi, tad varbūt vairāk nedaudz parunāsim par tām trīs cīņām, par kurām izteicu prognozes iepriekšējā epizodē. Ne, bet laikam aiziepriekšējā, kaut kā tā laikam. Un tad pirmā cīņa Fabricio Verdum pret Derrick Lewis. Visi kā tur ritēja kā vajag. Embedded epizodēs izskatījās, ka Lewisam tiešām ar to motivāciju tā pasmagāk ir, vai arī viņam ir, tas, protams, arī viņam ir izcils humors, un tad grūti pateikt, vai viņš ākstās, vai patiešām tas viņam tās motivācijas trūkums, kad viņš tur par to ēdienu runāja. Bet, nu, jā, tā cīņa, 3 stundas, principā, pirms cīņas tikai Lewisam, tur bija kaut kādas šausmīgās laika muguras sāpes, un cīņa tika atcelta, un var domāt, principā, tāds ļoti svarīgs lēmums bija jāpieņem, un viņam parādies jauns pretinieks no tās pašas kartes, cīņu kartes, un jā, tā cīņa tomēr notika. Tātad automātiski šī cīņa gan no prognozēm tad ir jāizskaita, bet nu Verdums tur vienkārši pilnīgi bez jebkādām grūtībām minūtes laikā dabūja zemē viņu un uztaisīja armbāru, un vienkārši jā, tad mēs redzam to līmeņu atšķirību, un kad tiešām eksistē tāda lieta kā līmeņi šajā MMA un īpaši greplingā. Un vienkārši dominējošs sniegums. Otrā cīņa, par kuru domāju, īpašu pārsteigumu nebija, bet, nu, principā, laikam bija nedaudz labāk nekā gaidīts. Ray Borg pret Dimitrijus Johnson. Johnsons uztaisījis jauno rekordu. 11 titula aizstāvēšanas pēc kārtas. Pārspēc ir Andersona Silvas rekords. Un, nu, nezinu, vai kāds varbūt kādreiz vēl spēju šo rekordu pārspēt, nu katrā ziņā šis rekords vēl ļoti ilgi netiks pārspēts, nu teiksim tā. Bet, nu, principā Borgs ļoti arī parādīja, ka viņš, tā teikt, pieder šajā te ringā, parādīja savu attieksmi, ka viņš tur nav tikai varbūt, lai padotos vai tur kaut ko tādu izdarītu. Tiešām parādīja savu attieksmi līdz pat pēdējiem cīņas mirkļiem. Un principā jā, ka viņš jau tur riktīgi jau pēc tiem punktiem zaudēja, tur precīzi nepateikšu to sitienu attiecību, bet nu, tur bija diezgan nozīmīga tā atšķirība, un to pat varēja redzēt 4. raundā. Reāli viņš jau to pats saprot, ka pēc tiem raundiem zaudē, un to viņa attieksmē varēja redzēt, ka viņš tur nepadodas un ka viņš mēģina to cīņu pabeigt. Un tas finišs, protams, nu, bija ļoti iespaidīgs. To mēs esam redzējuši, ka Mighty Mouse savas pēdējās cīņas tiešām tā arī dara, ka savu pretinieku tā sistemātiski nokausē un tad izdara kaut ko tādu vienkārši wow, kad gribas pateikt. Tas bija ļoti iespaidīgi, ka viņš uztaisīja to supleksu un tad bez maz vai gaisā krītot saķēra to armbaru un tiešām ļoti iespaidīgi. Vairākas reizes skatījos, noteikti skatīšos vēl tiešām pretendents uz gada submission pavisam noteikti tur. Domāju, ka diez vai tas tiks pārspēts, ļoti iespaidīgs skats, arī noteikti iesaku paskatīties, ja neredzējāt. Un tātad nostiprina savas pozīcijas, noteikti pound for pound pirmajā reitinga vietā, kas, protams, ir tīri teoretiski, bet, nu, jā, pat Dana White izskaties, ka ir mainījis savu attieksmi, un arī viņš ļoti slāvē Dimitriusu. Bet, nu, protams, cīņa, par kuru vislielākais prieks bija Kevin Lee pret Tony Ferguson tur, Kevinam Lee bija nelielas problēmas ar svaru dienu iepriekš, bet viss tur galu galā bija kārtībā, viņam tur vēl kaut kāda infekcija uz krūtīm radās, kas arī riktīgi ietekmē to imunsistēmu un spējas, bet, nu, principā,
neko tur nevar pateikt par Fergusonu. Es domāju, neko sliktu nevar pateikt. Tas ir pierādīts jau, ka viņš iztur riktīgi sūdīgos laikus tajā ringā un būrī. Un vienkārši atnāk atpakaļ pēc tiem grūtajiem laikiem un vienkārši arī nodemonstrē savu lielisko sniegumu. Tas, protams, pirmā raundā bija nedaudz, kā teikt, bija nedaudz jau nobijies, ka tur tā cīņa tiks apstādināta, jo tiešām izskatījās diezgan pasmagi. Bet, nu, Fergusons saka, ka tāds bija viņa plāns atļaut Kevinam Lee izlikt savu agresiju, savas emocijas, lai vēlāk viņam nepaliek nekāds spēks tam submissionam. Un to mēs arī redzējām, ka vienkārši lieliski sākumā tur no armbar arī knapi izkļo Kevin Lee, kas jau ļoti progresīva vienkārši kustība bija, ko varbūt neviens negaidīja, tur jau izskatījās, ka tā roka tiks lausta. Bet jā, tad viņš, kā saka, pamainīja uzreiz uz vietas plānus un uztaisīja trīs stūri un tāpauc arī šo cīņu beidza. Un esmu tiešām nenormāli priecīgs, ka Fergusons ir kaut gan vēl pagaidu čempions, bet nu manās acīs tiešām īstais čempions. To es jau teicu apmēram gadu iepriekš, ka Fergusons būs čempions kādreiz. Un tiešām biju priecīgs, ka arī Dana White pēc cīņu konferencē pateica, ka cīņa McGregor un Dieza trešā cīņa ir tikai tādas interneta baumas, ka faktiski nekas tāds nav aprunāts. Un ka reāli tikai tas ir 100% loģiski, ka nākamai cīņai jābūt Fergusonam ar McGregoru. Esmu vienkārši nenormāli priecīgs par to un tiešām, ja tas varbūt notiks gada beigās, tad vienkārši ideāli tiešām uzskatu, ka Fergusonam ir ļoti liels iespējas dabūt īsto jostu un kādu laiku arī paturēties šajā te virsotnē. Tā kā jā, principā 100% precīzes prognozes, redzēsim, kā nu tur būs tālāk. Tiešām iesaku paskatīties šīs te cīņas, ja neredzējāt, ļoti interesanti. Un jā, paldies, ka klausījāties, kā vienmēr, ja ir kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros, un tad līdz nākamajai reizei.